todos es. Gribu dodos mājās. Es esmu mājās. Labākā draudzene. Man ir labi vienam, man neviens nav vajadzīgs. Neviens. Ni wezi lo zonke. Ej prom. Es varu aiziet, bet jautājums paliks. Kāds jautājums? Kas tu vispār esi? Es zinu, kas es esmu, bet atbildi, kas esi tu? Nekas. Tāpēc liec man mierā. Skaidrs? Ik viens ir kaut kas. Katrs ir īpašs. Jā, un tu kaut ko jauc. Es kaut ko jaucu. Tu pat nezini, kas esi. Un it kā tu uzzinātu. Es turēju Mufasas dēlu. Tu pazini manu tēlu? Labojums, jo projām pazīstu. Viņš jau sen ir aizsaulē. Viņš ir dzīvs. Es aizvadīšu tevi pie viņa. Seko man, es parādīšu! Pagā, es eju! Ja vien tiksi man līdzi! Pagā! Amza man, oza man! Seko man! Atrāk, nāks nu! Tev, lēnāk! Paš neicies! Pagā, es eju! Nāc. Tavs tēvs gaida. Vai redzi viņu? Es neko neredzu. Vanas Elemāni, skaties ciešāk. Redzi? Viņš mājo tevī. Simba! Tēt? Simba! Tev jāieņem sava vieta dzīvības lokā. Es nevaru. Atceries, kas tu esi. Tu esi īstais karalis. Piedod. Es neprotu tev līdzināties. Savā valdīšanas laikā es visvairāk lepojos ar to, ka tu esi mans dēls. Bet tas bija ļoti sen. Nē, Simba. Tas ir uz mūžu. Lūdzu, nepamet mani. Es nekad tevi nepametu un nepametīšu. Atceries, kas tu esi. Atceries. Nu ko, jautāšu vēlreiz. Kas tu esi? Es esmu Simba. Esmu Mufasas dēls.